ir jautājums. Kādam nu ir jābūt tam nākotnes teātri? Un tas nu ir viens jautājums, kurš ir jāatrisina. Viņš būtu sajūsmā par gaismas tehnikām, viņš varētu saprast, ka te var radīt tagad no nekā. Jā, ar tas, man liekas, ka tas viņu interesētu. Viņam dikti dīvaini skatīties izrādes, kurā informē, kurā stāsta dokumentus, manuprāt, jā, kurā mēģina skatītāju pašam likt, lai viņš darbojās, jo viņš tomēr uzskatīja, ka teātris ir profesionāļiem. Un teātris ir jārada profesionālam cilvēkam. Eduards Smīļģis ir pirmais un vienīgais latviešu teātra reformators, kurš radīs savu teātri. Viņš tagadējā Jaunā Rīgas teātra ēkā dibināja Dailes teātri, ko vēlāk pārcēla uz Brīvības ielas namu. Dailes teātrī viņš bija gan režisors, gan aktieris, gan pedagogs topošajiem skatuves māksliniekiem, no kuriem nemazums aizvien ir uz skatuves. Viedri sīle, lūdzu, sākt savu monologu. Kadreiz. Adriānai laimējies piedzimt diženu cilvēku ģimenē. No mammas puses viņas vestētiņš ir Latvijas teātra ģēnijs Eduards Smīļģis, bet no tēva Leonīts Vīgners. Talents kādā no radošajām jomām neizbēgams, un šajās dienās apskatāms Eduarda Smīļģa teātra muzejā. Man ir žēl, ka nav sanācis viņu sastapt, jo pēc mammas stāstītām atmiņām viņš ļoti daudz runājas tieši par cilvēku lietu pasaulē, par cilvēku mākslā, par mūžību un kāda ir tā attiecība starp zemes dzīvu un mūžību un cilvēku un īpaši ar kā mākslinieku tajā, kas man būtu daudz ko runāt. Emocionālākā ir glezna, kurā skaidri redzams Smīļģa sabrukums, uzzinot, ka ar kultūras ministrijas lēmumu viņš ir atstādināts no Dailes teātra vadītāja amata. Šis stāsts ir par to, ka vectēva paša izaudzināto skatuves mākslinieku nodevība viņu nogalināja. Ļoti interesanti bija sajūta, kad gleznojot šo darbu, man tā kā kāds paņēma roku un vadīja otu. Es nejutu. Man tāds sajūta ir bijusi pāris reizes dzīvē. Teātrim veltījis teju 60 darba gadus, pēc atlaišanas no Dailes teātra Smīļģis šai saulē nodzīvoja vien 2 gadus. Arī šogad dienā pirms Spēlmaņnakts ceremonijas teātra muzeja vadītājs nominantus aicināja uz kopīgu ziedu nolikšanu Smīļģa adusas vietā. Šī gada balvas par mūža ieguldījumu laureāta Olga Dreģa Smīļģa skolas principus aizvien pielietojot. Bez šaubām, tas ir uz mūžu, kā gan citādi, un tas jau nevar izgaist un nevar pazust, tikai kļūst apskaidrotāks. Un līdz šai dienai es pastāvu pie šīs patiesības, kad māksla ir vairāk, kaislāk, skaistāk skatuve, prasa citu patiesību kā dzīves patiesība. Es tam piekrītu, un es tā arī cenšos strādāt. Madara Rudzīte, Igors Tuns, Latvijas televīzija.